Šodien noteikti būs ļoti gara un interesanta, tāpēc noteikti paliec, man ir viss kaut kas interesants, ko var pastāstīt tieši, ko es, man liekas, neesmu stāstījis iepriekš. Šo video var sadalīt trīs daļās. Pirmā ir triku meistrošana un stāsts, kā tika apzakts iluzionis Sedžus. Otrā – grāmatas prezentācija, kurā es taisīju reklāmas video. Un trešā – es zaļumbalē mēģinu nointervēt grupu Karneval Juft, un es vēl aizvien nezinu, kā izrunāt normālu viņu nosaukumu. Paliec, turpin skrīties, es skrienu tālāk uz vilcienu. Tā kaut kā lēpni lūgt Rīgā, mēs gaidām tagad to tajā mirklī pie Origo Edžu, man liekas nav fokusa, vai ne, tagad ir. Gaidām Edžu, viņam ir kanāls, man liekas, Iluzionis Edžus, tagad viņam ir nosaukums tāds, ja kas izlabošu, bet mēs gaidām viņu, jo kaut ko mēs šodien darīsim interesanti. Simpunkti šķels gribēja nozikt, kamēr simpunkti, es esmu pilnīgi pārliecināts. Viņam bija tāds skatiens īstais. Šitam arī tāds skatiens. Cipīpējamies soli. Čau. Ir normāli soli. Ā, šis cipīpējamies, ja? Jā. Es nezināju. Ļoti slikti. Ko dari? Vlogoju. Stilīgi izstāst. Paldies. Nice. Man liekas, viņi, tā kā, viņi vēl nezina, kā šis izstāst. Bet, bet pasties uz to sistēmu manu. Tas ir lineāls, es sakalsēju. Man liekas, tagad ir jāparāda, jāuztais tas bildu. Tā kā, tas ir road, tipa, tikai. Jā, tas ir tā kā road, tikai. Praktiskais latviets, jā. Rekus uztaisīšu bildu, ko nice, uzlikšu nice. Viģikā. Bet šitai paika forši jau var izlocīt to ekrānu šajā te. Tev ir jauna kamera, vai ne? Nu jā, man iepriekš vispār nebija kameras. Ok, tātad mēs tagad nācām samaksāt par viņa mašīnas stāvlaukuma biļeti, vai ne? Es pareizi pateicu. Jo viņš pats to nevar izdarīt. Un tagad pastāsti, kāpēc tu pats nevar samaksāt par savu stāvvietas biļeti. Tāpēc, ka man diemžēl vakara apzaga, man nozaga no koncepta 100 eiro, jo tā kā bija uztaisīt mājaslapu, tāpat kā šitas te Paypalam, tieši tāpat mājaslapu un es iegāju tajā neīstajā, un tad viņi apzaga man. Un tagad es vairs nevaru atļauties nopirkt. Zini, tās skumjās lietas jau ir interesanti paklausīties. Skatītājiem jā. Man tikai ne. Bet jā. Mēs tagad testējam mūsu triku. Paziet. Jā, testējam, paņem kārtu. Es paņemu? Jā. Ļoti labi un sanāca, vai ne? Sanāca, kā tu to izdarīji? Vienmēr cikot, mēs jau varam atklāt priekš šitā video noslēpumu, vai ne? Jā, nu, es jau esmu mierīgi. Nu jā, vienmēr cikot, mums ir divas... Es varētu mierīgi atklāt triku noslēpumu, bet mums neizdevās nevienam viņu sekmīgi parādīt, tāpēc īsti nav jēgas no tā. Labi, es teiktu atteju, jā. Tu teici ko? Es atteju. Tā kā. Okay, tu pasties kamerā, lai izstās kārtībā, jā? Edžus stāvēja augstumā vienā tēkaklā, jo es viņam tāpat pateicu, ka tā aiztīsies labāk video, kur bērk viņa būs tēkaklā, nevis jākā mēģinādams atrast kādu, kam parādīt triku, bet visi vienkārši gāja garām un ignorēja viņa centienus. Viņa sejā bija redzams izmisums un meklējumi pēc dzīves jēgas atbildē un tā tālāk. Mums neizdevās nevienam parādīt kāršu triku un tajā mirklī, ka mums jau likās, kad mēs beidzam, pie mums pienāca klāt šis čalis un mums šķita vienā mirklī, ka īstenībā viņš prasa tikai pēc šķiltuvām, bet mēs viņam tāpatām parādījām kāršu triku un es nezinu, ko viņš vēl centās mums varbūt pateikt, jo es personīgi nepazīstu dzīmi valodu, bet vismaz kādam mēs parādījām burvju triku.
Es personīgi nebiju drošs, vai viņš tiešām ir kurmēms, jo viņa mausniņās skanēja mūziku uz pilnu klapi, un vēlāk viņš arī pateica pāris vārdus, tā kā atvadoties no mums, un tas bija baigi dīvaini, bet es nezinu, es tiešām nezinu. Ar to mēs arī beidzām rādīt trikus, bet mēs izlēmām to turpināt kādu citu dienu, jo ideja bija baigi forša, bet nu jau tad tālāk turpinās videoklips. Edžs aizbrauc ar Alīstu, es nopirku lietasargu, un tagad es eju uz grāmatas atklāšanu, kurā es taisīju reklāmas klipiņu. Tu kā interesants un vēl nebijis veids, kā mamma un meita var stiprināt savu savstarpējās attiecības. Un tas būs tāds diezgan, es domāju, tāds oficiāls pasākums, kurā būs jātēlo, ka es esmu ļoti pieklājīgs un tā tālāk. Un tur būs ļoti nopietnas sarunas, es domāju. Labi, ejam uz turieni. Aiz stūri ir pasākuma norises vietas, tikai iznāc bija šī tārā. Ja domājat, es sakautrējos, lai piemēram šitā tur nolik kameriņu un parunātu, jā. Tāpēc es iznācu ārā, man liekas, nav fokusā. Jā, pasaka kaut ko. Didzi? Didzi? Nekā tu... Tu gribēji, lai izstāst par savu dzērienu šito. O, nē, nu tu... Vai kas tas ir? Nu tev kaut kas jāpastāv? Nē, es jau viss... Paldies. Nav, nav... Tas ir pilnījā čilā šitas. Tā ir čilā. Kas tas ir? Kaut kas ir? Šits ir pājas pasākums. Tā kaut kā. Tur būs ne tikai pājas pasākums, pa visu šito dienu kopumā. Tāda gara. Jā, pa dzīvi. Pa dzīvi šits ir. Okay. Kāpēc tas nav fokusā? Jā. Okay. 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 Tu esi vārds. Tu esi tikai. Dzīve ir skarba. Mācieties no viņas. Nav variantu. Un es visu laiku neesmu fokusā, kā man visi jārā šitas. Man šitā kamera ir aptuveni 4 dienas. Ok, labi, mēģinam. Neskan knipis. Jā, es zinu, taču. Nu, arī uzdevumam Mana video pieredze nav tik ļoti liela, un man katra tā iespēja, ko man dod, es ņemu, jo man ir svarīgi tā pieredze, ko es iegūstu. Un iespēja izveidot AIS grāmatē videoklipiņu bija baigi superīgi, jo ne man bija tik forša kamera kā citiem, ne mikrofona. Izgādā man nekā nebija, mēs filmējām ar telefonu. Sanāca fantastiski, jo bija mikrofons, vismaz tas bija. Man tāds baigā pateicība baigai, ka viņa tieši izvēlējās mani un uzticējās. Man izveido to videoklipi tādu kāds viņi izveidoju un bija baigi forši. Paldies. Par turpmāk sadarbību. Par turpmāk sadarbību. Video video vai arī atmiņu kodē Facebook lapā. Kas mums tur ir kopā esam.
Tad intervija ar grāmatas autori pēc pasākuma norises un grāmatas atklāšanas. Ienāc tā kadriņā un izpaudies. Paturi? Es pabīdīšu bišķīt. Tu šo ceru izmontēs ārā. Nē, visticamāk, es viņu atstāšu, jo man liekas baigtoši. Nu, lūdzu. Sveiki visiem. Pastāsti lūdzu par savu grāmatiņu un kam viņa ir paredzēta. Jā, mana grāmata ir atmiņu klade mammai un meitai, ko es esmu izveidojusi balstoties uz tās atmiņu klades bāzes, kas bija manā skolas laikā, tad es mācījos kaut kādā 7. 8. Klasē, kur mēs sarakstījāmies, kur bija kaut 20 jautājumi, un tur bija jāatbild tur mīļākā krāsa, nezinu, mīļākais seriāls, un tava simpātija un tava antipātija, tas bija noteikti pašās beigās. Un jā, un šī klade, šī grāmatiņa ir kaut kas līdzīgs. Tas ir, lai iepazītos mamma un meita. Ja tev ieinteresēja šī grāmatiņa, tad tev būs jānoskatās reklāmas klipiņš, ko es izveidoju. Visi linki ir aprakstā. Es pats laikam neesmu kompetents, lai novērtētu grāmatu par mammu un meitu attiecību, ja? Bet mana mamma un mana māsa, iepšu manas mammas meita, novērtē šo grāmatu ļoti labi, tāpēc links, kur un kā viņu nopirkt, viss ir aprakstā zem video, un arī šita tagad, paga mums fokusiņš, Un arī tagad tieši šite, parādās saits uz atmiņklāde.lv. Labi, paldies tev, Aina. Paldies, Āvi. Tagad videoklipa trešā, noslēdzošā daļa, mans mēģinājums nointervēt karnevāļus, un tagad ir īstākais mirklis, lai liktu likmes par to, vai man izdosies viņus nointervēt vai nē. Es veiksmīgi esmu teleportējies no Rīgas uz Jelgavu. Šajā gadījumā teleportēšanās ierīce bija vilciens. Visi ceļi nogulēja, tagad ir pulkstens, tagad ir bez 5:08. Šodien skolā, kurā es iepriekš mācījos noteikti koncerts, karnival, juft. Un man galvenais uzdevums, ko es gribu izdarīt, es gribu dabūt interviju ar viņiem, jo man izdevās to dabūt Liepājā. Subscribe. Un arī, protams, vienkārši skolas bala, baiga forša un tā. Eyes wide open, try to find my memories. Birds tweet, rivers flow, best friends are my family. So generous, fearless, they gave us happiness. Scares away my bitterness. Never have enough of this. Never have enough of this. Never have enough of this. I'll never have enough of this. Never have enough of this. I'll never have enough of this. Never have enough of this. I'll never have enough of this. Līdos ģimnāzija atstāja tādu lielisku burvīgu iespaidu par sevi un par ēku un vispār cilvēkiem tajā ēkā. Tas tiešām Jā, mēs šeit siltum. Esam jau otro reizi, jo mēs pirmo reizi šeit bijām ar kori, kad mēs vēl mācījāmies vidusskolā. Tā kā mums jau ir divi koncerti bijuši Spīdeles ģimnāzijā, bet tas vispār ir rekords ģimnāzijās. Direktora kabinetā un pagalmā. Un skola ir super. Kā pats koncerts, kā skolēn Spīdeles? Man liekas, viņi ļoti labi zina mūsu dziesmu vārdus. Jā, tas bija diezgan pastīdzis. Kā no pirmā brīža jau, jā, tā kā Edgars teica no skatuves, ka brīdī, ja tu pats aizmirsti tekstu, tu vari vienkārši paklausīties, ko dzied skatītāji, klausītāji. Bet tas skatās Spīdolā, jā? Protams. Brāls TV ir jāabonē tieši tāpēc, ka tu par to neko nezini, un lai tu par to uzzinātu ļoti daudz un dikti, tev viņš ir jāabonē un jāskatās šitāds burvīgs. Un viņš palīdz kaut kā sakārtot savu dzīvi un ikdienā ievieš tāds struktūru. Jā, kaut kāda jēga piešķirt dzīvē. Savādāk ir tāds iztrūkstošs posms. Tā kā tas ir tas tieši, tas brāļa abonements. Tas puzles gabaliņš, jā. Missing piece. Punktiņš uz i. Tā kā citroniņš. Korķītas pudeles. Citroniņš žitonikā. Un jā, man izdevās dabūt interviju ar karnevāļiem. Milzīgs paldies pilnīgi visiem. Katram cilvēkam, kas kaut kādā veidā
man šodien palīdzēja, lai tas videoklips sanāk tik forši, kā viņš sanāca, jo man liekas sanāca arī tik forši, un tagad noteikti abonē Brāls TV, jo mēs esam tik ļoti tūl priekš mūsu pirmā 1000 abonamenta, un ir pagājuši 3 gadi nepilni kopš pirmā videoklipa pievienošanas, un mēs esam tik ļoti tūl, man liekas, pietrūst kaut kā 10 vai 15 abonamenti, tā kā milzīgs jums paldies, ka jūs skatījāties, noteikti abonējiet, komentējiet, iesakiet sociālajos tīklos un visas pārējās lietas, ko parasti cilvēki dara, es īsti nezinu, tā kā, labi, liels paldies, čau, bye bye, atā!